Kādā līmenī tika izpildīti ar saimnes vēlēšanu kampaņu saistītie mērķi? Cenšoties gūt atbildi uz šo jautājumu, vienlaikus turpināsies cīņa pret zombijiem. Tātad paša protami ir tas, ka piedaloties saimnes vēlēšanās, katrs politiskais spēks mēģina iekļūt saimā. Mēģina pārvarēt 5% barjeru, lai tiktu iekšā. Un šis šoreiz tomēr neizdevās. Bet te ir, protams, arī saistīts jautājums, kāpēc vispār tiek kandidāts uz saimu. Un faktiski katrs politiskais spēks mēģina īstenot savu politiku. Iesākot saimas vēlēšanu kampaņu, 21. gada 1. augustā arī pavisam skaidri un gaiši tika nosaukts galvenais kampaņas mērķis, proti īstenot PPJ manifestā aprakstīto politiku. Tai pašā sižetā gan arī tika skaidri un gaiši atzīts, ka uz to laika punktu manifests nav ticis pabeigts. Un līdz šai dienai manifests vēl ar vien nav pabeigts. Pēdējā reize, kad tika publiskota kāda manifesta daļa, bija 15. jūlijs. Kaut arī attiecīgā video manifesta aprakstā ir norādītas vairākas iespējas, kā iepazīties ar pilnu manifestu, nāks tomēr atzīt, ka tas ir vēl tikai tāds kā manifesta melnraksts. Reāli līdz galam izstrādātas ir tikai un vienīgi tās daļas, kuras tik tiešām ir tikušas publicētas attiecīgā video sižetā. Jauno manifesta nodaļa numuriem ir skaidri redzams, ka tas manifests ir krietni apjomīgāks nekā tās līdz šim publicētās daļas, kuras visas ir uzskaitītas PPJ manifesta atskaņošanas sarakstā vietnē YouTube. Šim atskaņošanas sarakstam līdz šim ir tikai mazāk kā 40 videoklipi. Tas no dienu nav gana, ņemot vērā to, ka manifestam pašlaik ir vairāk kā 600 lapušu. Labi, satura rādītājs samārā garš, arī beigās tā nodaļa ar avotiem paņem samārā daudz lapas, bet tik un tā vairāk kā 500 lapuses ir tīri saturs. Un tur vēl daudzās vietās vajag kaut ko parakstīt klāt. Ņemot vērā to, ka viens video viduvēji sedz aptuveni vienu manifesta lapusi, var pieņemt, ka tai PPJ manifesta sarakstā vajadzētu būt aptuveni 500 video. Varbūt arī vairāk. Uz šī skaitļa fona, protams, tie līdz šim publicētie 36 video galīgi nav gan. Reāli ir pabeigti mazāk kā 10% no tā, ko vajadzētu pabeigt. Šai jomā, protams, vajag investēt vēl daudz laiku un daudz darba, un faktiski pat sanāk tā, ka neiekļūšanai saimā ir arī sava labā puse, jo, protams, tagad man ir krietni vairāk laika nodarboties ar manifesta rakstīšanu un pabeigšanu. Savukārt, ja es būtu bijis saimā, tad man būtu nācies ņemties ar dažādiem likumprojektiem. Man būtu nācies lasīt daudzu citu deputātumu likumu priekšlikumus, lai veidotu savu viedokli. Man būtu bijis attiecīgi jābalso, man būtu bijis jāskaidro vēlētājiem, kāpēc es izlemju balsot tā, kā es balsoju, un tas viss, protams, rītu ļoti daudz enerģiju un laiku. Manifesta rakstīšana sākās jau 17. gada vidū,
Tātad manifestu sākus rakstīt pirms aptuveni 5 gadiem. Un attiecīgi pastāv telpā pamatots jautājums, kāpēc pēc 5 gadiem, faktiski pat vairāk kā 5 gadiem, manifests vēl ar vien nav gatavs. Kāpēc viss tas progress iet tik lēni uz priekšu? Šeit nāks atzīt, ka tas manifests vienkārši ir ļoti apjomīgs. Viņš krietni apjomīgāks kā citu Latvijas politisko partiju programmas un krietni apjomīgāks kā daudzi citi politiskie manifesti. Papildus tam šis manifests ir orientēts 1000 gadu uz priekšu, jo viena no tā manifesta idejām ir Latvijai saules mūžu. Un saules mūžs no reiz ir mērams miljardos gadu. Mēģinājums izstrādāt politisko manifestu, kurš Latvijai ļautu virzīties tik ilgi uz priekšu, kurš faktiski cenšas likt pamatus, lai Latvija varētu veiksmīgi pastāvēt vēl miljardiem gadu, protams, nevar būt kāds ātrs un sasteigts uzmetums. Šādam manifestam ir jābūt ļoti dzīvdomīgam, ļoti labi apdomātam un ļoti apjomīgam. Uz miljārdu gadu fona pāris gadi faktiski neko daudz nenozīmē. Uz saules mūža fona 5 gadi ir kā īs brīdis, kā ātri aizmirsta sekunde. Galu galā Latvijas politiskajā spektrā tas ir arī pavisam unikāls piedāvājums, ka Latvijai vajadzētu censties pastāvēt miljārdiem gadu uz priekšu un ka, lai to īstenotu, Latvijai vajadzētu kolonizēt citas planētas. Neviens cits politiskais spēks, vismaz cik man zināms, kaut ko tādu nepiedāvā. Pavisam skaidri nāks atzīt, ka šīs idejas līdz galam netika izformulētas un arī Saeimas vēlēšanu laikā viņas netika gana centrāli virzītas uz priekšu, bet gan bija atrodamas vienīgi kādos jau vecākos video sižetos. Atgriežoties atpakaļ pie tā sākotnēji izteiktā jautājuma, kādā līmenī tad nu ir ticis izpildīts tas plāns Saeimas vēlēšanām, nāks atzīt, ka plāns netika izpildīts, jo netika pirms tam izpildīts priekšnosacījums, kas ļautu vispār Saeimas vēlēšanu plānu ideju kā tādu īstenot. Šis priekšnosacījums bija PPJ manifesta pabeigšana. No otras puses, virzībai uz šo mērķi nekāds šķērslis ceļā nestāv. Loģisks secinājums būtu arī vienkārši turpināt darbu pie manifesta, lai kaut kādās nākotnes vēlēšanās šis priekšnosacījums tiktu izpildīts. Paldies, ka skatījāties!